Čau, mani draugi! Šodien būs ļoti neparasts vlogs. Šodien mēs taisīsim nelielu eksperimentu, pareizāk crash testu. Mēs šodien kārtojām māju un atradām vesels trīs nevajadzīgas telefonus. Un tā kā viņi ir nevajadzīgi, mēs izlēmām nedaudz paeksperimentēt uz viņiem un pataisīt crash testu. Kādi tie telefoni mums ir? Pirmais telefons mums ir Nokia. Neatceros, kā šis modelis saucās, ja? Lūk, es viņu diezgan ilgu laiciņu biju lietojis. Tiešām labs telefons, joprojām strādā, es speciāli viņu uzlādēju laicīgi, jā, tā tad Nokia, nu, gandrīz 3310, bet, nu, tas nav 3310. Tā tad, šits telefons Nokia, tad nākamais būs Samsung, arī es nezinu, ka šits pa modelu, jūs varat redzēt, ka šīs telefons diezgan vecs. Labi, es viņu biju lādējis, bet noņēmu no baterijas, nu, noņēmu no lādētāja un viņš uzreiz izslēdzās. Tā kā šitas telefons, diemžēl, nestrādā. Nu, viņš strādā, bet viņam kaut kādas problēmas ar bateriju. Nākamais mums būs iPhone 5. Viņš ir strādājošs, viņam pilnībā viss ir kārtībā. Redziet, visur te var izvēlēties, viss kā vajag, roči, ja? Viss telefonam ir kārtībā. Tātad, mēs testēsim arī šito telefonu, taisīsim crash testu uz iPhone 5. Kāds mūsu plāns? Lūk, es ar krītiņu uzzīmēju šī tādu krustu. Šis krusts ir mans mērķis, kur man mest no otrā stāva telefona, kur ir otrais stāvs, un es metīšu tieši, nu, mēģināšu vismaz mest telefonu tieši šī mērķī. Te mums ir uzstādīta Osmo kamera uz 240 kadriem sekundē, lai varētu visu to vērot slow motionā, un mana ģimene sēdēs tur, tā kā uz skatuves un vēros, kā tad viss tas process notiek. Pareizi, dēls? Mhm. Ja? Ja. Ja? Ja. Garšīgi šašlīgi bija? Mhm. Katru no šiem telefoniem mēs metīsim lejā divas reizes. Sākumā metīsim Nokia, pēc tam Samsung un saldējā mēs metīsim iPhone 5 lejā. Un nedomājiet, ka esam kaut kāds idiots un mētāju iPhones, ķipa kaut kāds biezējs. Šis iPhones nav lietojams, tā kā viņš ir nobluķēts. Es zinu, ka var aiziet kaut kur uz laikam servisu kaut kādu un viņi kaut kā atbluķēs, bet, nu, īstenībā man vienalga. Mums pietiek ar mūsu telefoniem. Visi rindiņā nostājās, jā? Tā, re, kur mani ģimene. Visiem čau. Tā, re, kur mūsu mērķis lejā. Nu ko, pirmais telefons, re, kur viņš ir ieslēgts, jā? Un metīsim lejā bez grūdiem, bet vienkārši tā, jā? Nākamais ir Samsungs. Tad mums iet iPhones, kurš ir strādājuši. Aiziet. Nu, pirmais, kas mums iet? Mums pirmais telefons ir Nokia. Kas tad ir? Nu, Nokia savā repertuārā. Kā redzat, viss kārtībā stikliņš ir vesels. Tā, te ir nedaudz, nu, nē, tas jau bija noskrāpēts. Nu, tad bišķiņ USB, šitas te USB portiņš ir nedaudz ielocījies, bet, principā, telefons joprojām ir lietojams. Nākamais, kas mums ir? Nākamais mums ir Samsung, un te mēs... Cik loradīta! Nākamais Samsung, un te mēs varam jau redzēt, ka viņš ir nedaudz traumējies. Tieši trāpīja stūri un aizgāja plaisa. Un nākamais, kas mums ir iPhones. Redziet, te ir viss gluts un kārtībā. O, viss strādā. Stīkls nav saplaisājis. Principā nekas... re, kur ir? Viņš tieši uz stūru bija nokritis. Nu, es jums pateikšu, diezgan izturīgs telefons. Es domāju, jau pēdējie modeļi gan šitādi nebūtu izturējuši. Pēc, ka redziet viņiem te maliņā...
Viņiem te maliņā ir tāds dzels tāds rāmīts, un pateicoties šitam rāmītam, telefons tā arī nesaplīs. Bet labi, ziniet, mēs pamēģināsim vēlreiz nomest lejā un skatīties, kas ar viņu notiks. Nu ko, ģimeni, jūs esat gatavi? Jā, un pirms es metīšu telefons lejā, ierakstiet komentārā, ko jūs domājat, top 3, kurš telefons izturēs vislabāk? Nu ko, aiziet, Nokia, tavs otrs gājiens, aiziet, metīsim šoreiz šitā. Stipri! Speciāli meti tagad ar stīklu lejā. Nu, lai tu kaut kā tā interesantāk viss tas notikt. Labi, nākamais mums ir Samsung. Kā redzat, no pirmā testa viņam ir ieplaisais tas stūrīts, bet principā viņš ir lietojams tālāk. Kas tad mums ir nākamais iPhone, kurš joprojām strādā un gandrīz nekādīgi nav ieplaisājis. Viņa redzēja tikai viens stūrīts iemīcīts. Nu ko, tā kā otrajā eksperimenta daļā es speciāli telefonu smētu ar stikliņu lejā, nu tagad mums tas saucamais damage ir daudz nopietnāks. Sāksim ar Nokia. Kā redzam, baterija izlidoja ārā, lāciņš izlidoja ārā, bet nu pastīsimies, kā izskatās pats telefons. Nu, protams, pats telefons ir principā sveiks un vesels. Nu, tur kaut kādas skrambiņas. Ieliksim bateriju atpakaļ. Jā, saliksim kopā un mēģināsim ieslēgt. Tā, te kaut kas ir atgājis. Pat redziet, es tikai tagad pamanīju, sāns ir nedaudz atgājis. Un viņš neslēdzās vairs iekšā. O, nē, ir! Kaut kas ieslēdzās. Es nezinu, vai var redzēt, bet te ir tādas strīpes. Nu jā, švaki gan. Viņš vairs nav... Es tā saprotu, lietojums saspiedīsim vēlreiz. Tā, nu, Nokia, es nezinu, vai to var skaitīt, ka izdzīvoju vai ne. Nu, viņš slēdzās iekšā, ekrānā neko nerāda, bet var redzēt kaut kādas gaismiņas tur, ja? Labi. Tad nākamais, kas mums ir atliksim labāka iPhone, mums ir Samsung ar ekrānu lejā. Un, protams, ekrāns viss ir saplaisājis, ja? Pārbaudīt to, vai viņš darbojās, mēs nevaram, jo viņš no paša sākuma nebija darbojies, bet, nu, es nezinu, man liekas, ka nav tāds super damage kaut kāds. Nu, stikliņu nomainīs un var tālāk lietot, jā? Nu, labi. Un, protams, kas mums nākamais ir iPhones. Nu, iPhones, kā jūs paši varat redzēt, stikliņš ir pilnībā vispār sašķēdīts smalko stikliņus. Es pat ar pirkstu nevaru novilkt, jo es jūtu stiklis kā ediņas durās pirkstā iekšā. Bet jūs paši varat redzēt, telefons strādā. Un pat redziet, es varu... Ja, es varu izvēlēties angļu valodu. Jā, viņš darbojās. Telefons izdzīvoja. Vienīgais no visiem trīs telefoniem, piektais SI. Vienkārši SI. SI, jā. Jūlija teica, ka tas nav piektais, bet tas ir SI. Nu, principā, vizuāli viņi ir vienādi. Lūk, aizmugara viss ir vesela, kamera ir vesela, priekšējā kamera arī ir vesela. Nu, man liekas, tas ir vienkārši super iPhone SI un šitā te. Izturēja abus testus. Trešo reizi es neredzu nekādu iemeslu mest lejā, bet, nu, spiediet laikiem, jums patika mūsu crash tests, telefonu crash tests, un ar to mēs arī nebeigsim mūsu testus. Man ir palikusi veca mikroviļņu krāsnes, un tagad mēs pamēģināsim, kā šitie telefoni uzvedīsies mikroviļņu krāsnī. Mēs viņus ieliksim un mēģināsim viņus kārtīgi uzsildīt, un pastīsimies, kas no tā sanāks. Nu ko, Aron, vai tu esi gatavs eksperimentam? Tā, nu ko, mēs varam sākt mūsu
lielo eksperimentu turpināt, pareizāk, mūsu eksperimentu ar telefoniem. Vienīgā problēma ir tas, ka mēs nevarēsim redzēt pašu procesu, kas notiek mikroviļņu krāsnī. Diemžēl mēs nevarēsim neko redzēt, kas notiek mikroviļņu krāsnī dēļ šitā stikla, jo stikls ir nenormāli tumšs un nekā tur nemēģina, tur neko nevar saskatīt, kas tur ir iekšā. Liksim mēs uz vienu minūti katru telefonu un pēc vienas minūtes tad skatīsimies, kas ar telefonu ir noticis. Žēl, ka nevar redzēt pašu procesu, bet nu, kā ir, tā ir. Drošības pēc mēs pieslēgsim ūdeni. Ja nu pēkšņi sāksies kaut kāds ugunsgrēks, tad mēs vismaz būsim gatavi, ātri reaģēt. Pareizi, Jūlija? Jā. Tev ir bail? Jā. Man arī. Nu ko, pirmais telefons Nokia. Viņam joprojām redziet deg kaut kādas lampiņas iekšā, bet nu labi, aiziet uz veselu minūtu liksim iekšā. Kā es pārbijos. Es laikam paši redzēju, tur kaut kāds process baigais notik. Nu ko? Pat minūti nepagāja, bet es aizskrēju izslēdzu, ja nu gadījumā kaut kas tur baigi tur riktīgi sprākt, labāk izvairīties no tādiem procesiem. Jā. Nu ko? Uj, pasties kā kūp. Riktīgi. Nu, smird arī. Nevajadzētu to pie mājas to darīt visu. Nu ko? Nokia ir uzsepusies. Skatāmies, kas ar viņu ir noticis. Nu, es nezinu, 15 sekundes viņš bija iekšā. 15 sekundes. Jūs redzēt, kāds ir rezultāts. Tāpēc, ka tie no metāla. Jā, redzēt, sāni ir apdeguši. Diez vai viņš strādā. Bet vizuāli izskatās vesels, ja? Bet redzējāt, tur bija baigiem uguņi nāca, tāpēc es tā bišķiņ pārbijos. Labi. Nokia savas pirmās sekundītes izturēja. Liksim iekšā Samsungu, ja? Veiksmi tev! Mēs šoreiz paturējām bišķiņ ilgāk, ja? Jā. Jo mēs bijām tādi drosmīgāki, bet nu īstenībā nebija baigās skaņas nenāca ārā. Tā, nu ko, skatīsimies. Uj, rīktīgi kūp. Skatīsimies, kas tad ar šito telefonu ir noticis. Tā. Nu, kas tad ar mums ir? Nu, ekrānam kaut kāds pleķis parādījās. Tālāk, kas mums ir? Nu, principā nekas tāds traks nav. Plasmas nedaudz izkusa. Mēģināšu. Tā, atvērām rekur bateriju. Principā viņi ir veseli. Redziet, nekas nav mainījies. Nu, visā traki ir ar tiem telefoniem. Ko, pamēģināsim tad iPhone ielikt iekšā. Tā. Liekam iPhone iekšā, iPhone turies, kā redziet, viņš strādā, joprojām bonjour. Tepat var, nu, ļoti akurāt, lai nesagriez pirks, bet touchscreen strādā. Liekam viņu iekšā. Taisam ciet. Jūlija, Āron! Āron, Jūlija, kas te?
mana ģimene, Āroni. Nu, ko noticējāt? Padomājāt, ka reāli uzsprakta? Nē, tas bija tikai joks. Vai vienkārši humoriņa? Pareizi, ģimene, jūs esat veseli? Viss kārtībā? Nu, Āroniņ. Hei, kā šitā ģimene ir paslēpusies riktīgi. Nē, nu pareizi dara. No, ja nu beveikšņi būtu baigais sprādziens. Madā. Kas mums te notika ar iPhone? Smirduņi nenormāli. iPhone-iņi. Tā. Kas mums ir vizuāli izskatās tieši tāpat, jo te nekāda plasmas it kā nav. Aizmuguri arī kā vesels. Un kas tur bija baigais uguns, tu redzi? Jā. Jā, riktīgi? Jā. Un to mēs... Dzirkstēja. Labi. Nu, kā redzam, iPhones vizuāli vispār nekādīgi nav mainījies, jā? Nu, varbūt rekursāniņš kaut kāds ir piededzis, bet principā nav jau tik traki. Nezinu, vai viņš strādās. Nu, diez vai viņš strādās pēc šitāda eksperimenta. Vai karsts viņš īstenībā ir. Nu ka? Au, apdedzinājos bišķiņ. Šitādas mūsu šodienas ielības ir. Jau vajadzēja nedaudz tomēr atpūsties no viss tās māja padarīšanas, no šašlika cepšanas, ja? Un tomēr vajadzēja kaut kādu kontentiņu jums uztaisīt. Un, nu, ja godīgi īstenībā baigi grūti kaut ko spiest ārā, sežot mājās, nekas īpaši nenotiek. Jūs paši redzat, dārziņš ir jau labā stāvoklī. Te nav ko darīt un vajag nodarboties ar šitādām lietām. Bet nu uzreiz gribu pateikt, nekādajā gadījumā nemēģiniet to darīt mājās. Lūk, tādi mums šodienas eksperimenti. Ja jums patīk, noteikti spiediet like, iekomentējiet kaut ko zem šitā video. Varbūt jums ir kaut kādi ieteikumi, ko mēs vēl varētu izdarīt. Nevis ar mikroviņu krāsni, es viņu jau izmetīšu pēc šitā visu, ja? Un varbūt ir kaut kas interesants, ko mēs varētu nodarboties, sežot pašizolācijā mūsu mājā.